Jautājums, ja Bībele saka, ka viņam pildi šī spitālība būs slimība uz mūžīgiem laikiem, ko tas tad nozīmē priekš mums, ja mēs nākam pēc viņa? Izraēla tauta, vai ne, viņa bija brīvībā, bet viņa atkal iegāja tajos jūgos savu vecā domāšanas dēļ. Kā uzbrukt Dievam un teikt, kāpēc viss ir netaisnīgi, Dievs ir tur skarbs un dusmīgs un ļauns, un viņš nāk ar uguni, un viņš tiesā, un viņš soda, un vēl, ja mēs vispār lasam veco derību bez tādas dziļas analīzes. Mēs esam atpakaļ studijā, Laura un Danuta. Mēs turpinam runāt par Dievu vārdu. Un šodien mēs esam tēmā par ģenētiku. Par ģenētiku, par lēmumiem. Par lēmumiem, kur izmaina dzīvi ne tikai pašam cilvēkam un primāri pašam cilvēkam, bet tas var atstāt arī iespaidu uz dzimtām, kas nāk pēc tam, uz pēcnācējiem. Un īstenībā Bībelē mēs varam to patiesi paredzēt ļoti daudz, kur par to, ka cilvēka lēmums, piemēram, viena cilvēka lēmums izmainīs visu likteni, un mēs zinām, kad ir pirmais Ādams, kurš pieņēma kaut kādā ziņā nepareizu lēmumu, un ir otrais Ādams, kurš visus lēmumus atkal deva šo iespēju izmainīt un atgriezt atpakaļ pareizā kārtībā. Ja tu vari paskaidrot, kas ir otrais Ādams, varbūt kāds nezina. Otrais Ādams mums jaunā derībā ir paskaidrots, ka tas ir Jēzus. Jēzus nāk otrais Ādams, un pirmais vienmēr nāk miesiskais, un pēc tam nāk šis garīgais. Un Bībelē pat tā ir skaidri rakstīts, kad no miesas iziet miesas, un no gara, kurš ir otrais, nāk šis te gara cilvēks. Mēs zinām, ka Jēzus bija cilvēks no debesīm, Dieva dēls, un viņš mums deva šo te vareno iespēju, ka mēs, un es jau tā kā uzreiz pielieku šo te loku pie tā, ka mums ikvienam ir iespēja iziet un mainīt kaut kādas lietas. Ja mēs pieņemam pareizu lēmumu un ticam, paļaujamies, piedodam, mēs varam mainīt lielas lietas. Tieši tā, bet ne jau pēc savu prātu, bet pēc Dieva prātu vairāk, tas ir viss saistīts ar ticību, tas ir viss balstoties uz Dieva šīm te iespējām, uz apsolījumiem. Mēs nevaram vienkārši tā kā uz kaut ko cerēt, domāju, ka tas mainīsies. Ar labām domām, vai ne, kad mana rīcība, manas labās domas nesīs tās labākos augļus. Es varu domāt tā. Bet vai tā būs? Ja tas ir balstīts Dievu vārdā, tā kā te ir tā atšķirība ticība un cerība, ar ko atšķirās šīs divas lietas, ar to, ka cerība viņa tā kā ir balstīta gandrīz tā kā uz ko īsti, tā kā uz emocijām, uz domām, uz labiem nodomiem, bet ticība ir balstīta Dievu vārdā, un ja es izlasu kādu apsolījumu, es izlasu, kurš vēl priekš maniem šodien varbūt nav apsolījums, bet es redzu, kad taisnajiem, piemēram, vai ka viņi iemantos zemi, piemēram, vai vēl kaut ko, vai tiem, kas parāda žēlsirdību, nāks kaut kāda tāda alga, kad es varu šo vārdu izmantot priekš sevis, un viņš man kļūst ticībā, ar to, ka es ticu tam, ka tas tā notiks, jo Jēzus ir visu to mums iedevis, ka tad tas notiks, un tad es varu ar savu šo te cerības potenciālu stipru paļaušanos, kā saka Ebrejiem 11.1, kad ticība ir stipri paļaušanās uz tām lietām, kuras vēl nav redzamas, un tad es tajā varu ieiet vai iemantot. Super! Nu ko? Un kā ir? Kāpēc šī tēma pacēlās? Kāpēc viņa pacēlās? Tāpēc, ka tā ir būtiska tēma. Es tagad lasu par Elīsu un Eliju, 2. ķēniņa grāmatu, un tur patiesībā ir tik ļoti daudz, kur var redzēt šīs te lietas, kur tas kungs saka, piemēram, kaut kādas lietas notiks, un viņas notiek, un reizēm ir lietas, kur cilvēks, viņš tā kā, pazemina savu sirdi, savus domas, viņš tur pārplēš drēbes vai raud, nožēlo, kad var redzēt, ka ir šī te nožēla par to, ko viņš ir darījis, un tad šis te lietas var mainīties. Mēs varam vienkārši redzēt, ka iespēja mums ir, bet pieminot un uzreiz aizjūt pie tāda ļoti koša, ko es atceros ļoti spilgti par Gehazi stāstu, kad varbūt kāds, kurš nav varbūt tā ļoti iedziļinājies, ka bija Gehazis bija palīgs pravietim, un atnāca šis te Nāmans, kurš bija no pagānu tautas, un viņam bija spitālī, bet tā kā pie viņa dzīvoja ebreja meitenīte un ieteica un pateica, ka tur šajā tā Izraēla zemē tur ir Dievs un tur ir pravieši un ka viņi var mainīt lietas. Un
ka varbūt aizēja pie viņa, un tad tu vari saņemt dziedināšanu, un viņš noticēja. Pagāns noticēja, jā, un viņš devās pie šī te pravieša, un pēc šim te saīsinot stāstu, ja, kad viņam teica, iznāca kalps un teica, iegremdējies 7 reizes Jordānā, un tad tu tiksi dziedināts. Un viņš saņem šo dziedināšanu, bet lūk, kur bija šis Gehazis, kad, teikšu tā, ciemiņš atbrauc ar dāvanām, mums tāda praksa kristietībā ir. Piedāvāja. Jā, tajā laikā arī tas tā bija. Es pat šodien lasīju, kad atnāca, man liekas, vai tik tas nav kaut kā līdzīgi interesanti, kad atnāk cilvēks un atved dāvanas, redz, kur, piemēram, 2. ķēniņa grāmatā 8, interesanti, kad 8, 9 tur teikts, un Hazaēls, tas ir no citas stāsta, gāja viņam pretī un paņēma dāvanas savā rokā, visāds Damaskas dārgums, veselu nastu, 40 kamieļiem. Wow. Man liekas, Tā ir normāla bagāža. jā, tā vienkārši arī tas komentārs ir teikts, kad dārgumi tajā laikā, ja, kad tas liek atcerēties, ka tolaik Damaskā koncentrējās visu seno austrumu tirzniecību, kad dāvanas bija tāda kultūras pazīme, ka viņi atnes dāvanu, un mēs īstenībā patiesībā arī tagad tā darām, kad ja mēs esam ļoti pateicīgi par kaut ko, mēs nesam dāvanas, vai ne? Vai dakteriem, vai skolotājiem, vai, nezinu, kalpotājiem, vai kāds, kurš mums ir aizlūdzis par mums, un mums dzīvē kaut kas mainījies. Un tur bija tā, kad arī šis te Nāmans, viņš bagāts, situēts, augstranga cilvēks, virsnieka, tur kaut kāds, viņam bija status augsts, un viņš atnes dāvanas, un pravietis saka, ka nevajag. Jā, bet kāpēc viņš atteicās? Jo tā būtība ir, lai neparādītu, ka Dievs šīs svētības un ir uzpērkams. Tā bija tā doma. Jā, ka tu nevari nopirkt tās. Tad tā domāju pravietis, bet viņa palīgs māceklis, kurš jau bija, varbūt nezināja kaut kāds, viņa raksturs nebija vēl īsti noslīpēts, un viņš skrēja pakaļ, viņam aizskrēja. Un pateica, vai es varu paņemt sudrabu, un vai es varu dabūt 1 kārtu zeltu. Un viņš pat iedeva 2 reizes vairāk sudrabu viņam, nekā viņš prasīja, tā kā parādot šo cieņu. Un tas konteksts ir tāds, kad šis te kalps, šis Gehazis, viņš neparādīja cieņu. Pie tāda augsta ranga cilvēka, viņš vienkārši pieskrēja un paprasīja dod man. Un tā viņš atgriežās atpakaļ mājās, it kā nekas nebūtu bijis. Viņam jautā, kur tad tu biji? Kur tu biji? Viņš tāds, es nekur nebiju. Un patiesībā viņš tā, vai tad bija jau laiks ņemt mantas? Un sanāk, ka viņa cilvēks, kurš ir Dieva tautas pārstāvis, un tā kā to var teikt, kad Izraēlietis un tā laika, tas bija viss tas ticības koncentrāts un māceklis un ar neapgraizītu sirdi, un viņam saka viņš saka, ka tā spitālība, kas bija viņam, tagad pieliks tev uz mūžīgiem laikiem, un šeit mēs nonākam līdz tam no paudžu paudzēm, un tāpēc man radās šis jautājums, ja Bībele saka, ka viņam pieliks šī spitālība būs slimība uz mūžīgiem laikiem, ko tas tad nozīmē priekš mums, ja mēs nākam pēc viņa? Ka tas izklausās biedējoši, vai ne? Tas izklausās, jā, uz tādiem patstāvīgiem laikiem, ak šie bērni pie viņiem, viņi it kā neko nav izdarījuši, vai ne, un viņiem ir par to tā kā jāmaksā. Un viena cilvēka lēmums viņam tā kā ieveda daudzus, mēs jau nezinām cik un kā tas, bet tu teici, ka visiem taviem pēcnācējiem būs šī te slimība, tāpēc, ka tu biji tā kā nelaikā, es tur redzu, ka tā bija tāda neusticība Dievam. Ka viņš neusticējās, ka viņš var būt nodrošināts ar šīm drēbēm un ar to labklājību, kas viņiem gribējās, jo tajā laikā pravieša mācekļi, skolnieki, viņi visi dzīvoja tādā iztikas minimumā, ka viņi nebija bagāti un līdz ar to arī bija tas tāds, ka tev vienmēr to esi tāds, ka šodien nav ko ēst, kad sāk jau tur kaut kas ir, kaut kāda vajadzība parādās, tur apavu vai drēbes vai ēdiens, un tu vienkārši reizēm salūst tajā, un tu esi, tā kā, principā tur var parādīties šī te neusticība Dievam. Un man atkal bija tā, ka es tieši tajā laikā lasīju Ecehiela grāmatu, vai ne, 18. nodaļu, kur ir 20. pāns, kur ir rakstīts, ik vienam, kas grēku dara, jāmirst, bet dēlam nav jānes sava tēva noziegums, un tēvam nav jānes dēla noziegums.
Taisnajam tiek alga par viņa taisnību un bezdieviem sots par viņa bezdievību. Un tad man bija tāds, bet tad ir teikts par to, ka īstenībā tēvam nav jānes dēla noziegums un otrādi. Un tad man pacēlās arī šī tēma, kur es gribēju saprast, kas tad notiek, kāpēc ir tāda, tā teikt, ir kā, jā, Bībelē viss ir rakstīts, tā, kad viena lieta, bet ir jāskatās uz to bet, vai ne, kur Dievs runā, un ir tāds, kas ir konteksts kopumā, jo mēs nevaram izraut atkal no vienas rakstu vietas, kad ir pateikts, un tad attiecīgi, kur viņš runā par to, ka tev uz visām šīm visiem pēcnācējiem, ne? Bet atkal tālāk ir rakstīts Bībelē, kur Dievs paskaidro kaut kādas lietas, kur viņam ir svarīgi, ka cilvēki atgriežas, vai ne, kad staigā pareizes ceļus, un kad Dievs vairāk kārtīgi ir sūtījis arī cilvēks, lai vērstu uzmanību, atgriezieties, vai ne, nāciet, paklausiet maniem baušļiem. Un šī rakstu vieta man arī deva tādu pamatu, labi, ir Dievs arī saka tā, kad katram ir sava atbildība, vai ne. Tāpēc, skatoties uz tām lietām, tur, protams, dziļākas, tur ir šī izvēle atkal, kā dzīvot tālāk, šī Gehazi bērni un viņi ar savām izvēlēm. Tā kā tur dziļāk paskatoties ir tas, ka mums katram ikvienam ir izvēle par to, kā mēs ejam un sekojam, kāda ir mūsu rīcības, tā teikt, tālākās gaidas, kā mēs izvēlamies dzīvot, vai mēs ejam ar tādu pašu piemēru, kā šis dzīvoja, vai ne, vai arī ir tāda mankārība, vai mēs skatāmies uz tām lietām, vai mēs iekārojam lietas, kas nav mums. Un attiecīgi, bet ja šie bērni izvēlās atgriezties, ja viņi izvēlās nākt atkal un paklausīt Dievam, dzīvot pēc Dieva principiem, tad ir šī Dieva svētība, jo es skatījos Salamana pamācībā 3.33, ir teikts tā kunga lāsti klājas pār bezdievja namu, bet taisnīgo nams top svētīts. Tātad Dievs brīdina gan par lāstiem, un Dievs arī runā par svētībām. Un tāpēc kopumā šī tēma ir tāda, kur ir, kad studēju, tad tas ir tāds vesels blāķis, kur ir jāskatās no tik dažādiem rakursiem, jo Bībelē es atradu piemērus arī par to, kā ir, kad ir sākās, vai ne, ir, piemēram, piemērs no mūsu Ābrahams un Sāra ir, vai ne, vai Jēkabs un Ēsavs, Davids un viņa dēli. Atkal šīs rīcības, kā aizveda tālākās dzimtas. Un pēc tam, kā tas ietekmēja šī rīcības viņa ģimenēs. Un arī es pēc tam skatījos, atkal bija stāsts par to, ka, ja vecāki ir bijuši atkal ļauni un naidīgi, vai ne? Ir dēls, kurš pēc tam nolem, viņš staigās tomēr. Viens, kurš staigā. Un tad es skatījos atkal, bet viņš staigāja ar Dievu, bet viņa bērni atkal nē. Un tad ir tā lieta, kur mums katram ir ir lietas, kur mēs kā kristieši varam saviem bērniem atkal iet un nest šīs svētības saviem bērniem, būt par tādu sēklu sēt, bet mēs neesam atbildīgi par viņu personīgo sirdi, mēs nevaram mainīt viņu sirdi, un katram tomēr pašam ir jāizdara šī izvēle. Jā. Vai ne, mēs viņus tā kā mācam, mūsu uzdevums viņus mācīt, bet lēmumus un, tā kā es saku, modernu datu apstrādi, datu analīzi izdara viņi paši. Kā rīkoties, tā ir viņu izvēle. Jo Dievs ir tiešām taisnīgs Dievs, viņš runā savā vārdā, viņš brīdina par sekām, par izvēlēm, ko cilvēki veic, un tiešām arī, kad ir 2. Mūzes grāmatā, ir šis minētājs, kad varbūt tā pirmo daļu es tur, kad baušļos jau ir ierakstīts, vai ne, kad nezemojieties, tur runa ir par citiem dieviem un nekalpojiet tiem, jo es tas kungs, tavs Dievs, esmu dusmīgs Dievs, kas tēvu grēkus pie bērniem piemeklē līdz 3. un 4. augumam, tiem, kas mani ienīst, vai ne? Tas atkal ir tāds, ka šeit ir runa par to, ja tu nestaigā Dievu ceļus, ja tu izvēlies netaisnas rīcības un seko, tad, protams, tev ir šīs sekas, kas tev pāriet, kas var pārmantoties atkal no tavas ģimenes. Tas ir, ja tu nepratojies, man liekas.
Nu, ja es, piemēram, nu, tu teici trešā, tie, kas tā kā ienīst, ja, Dievu, Jā. man liekas, ka tas reizēm aiziet tādā tā kā pašplūsmā, ja neviens tā kā to nedara un neapstādina un neiestājās un kaut vai, nu, nepamana, ja tā var būt, ja, tad kaut kādā ziņā tas tā kā aiziet tādā dabiskā procesā, ja pret to neiestājās, tad tas piepildīsies tās 3 vai kaut kāds vēl ir arī par 4 paudzēm runa un ir viena rakstvieta līdz 10. augumam, arī ir kaut kādas lietas par laulības pārkāpšanu ir minēts par 10. augumam. Tā kā, ja neviens no tiem tā kā pārdabiski, nu redz, tas ir tāds, kurš kāpēc ir, piemēram, tur, kur ir radu raksti, ja, un, piemēram, soģi grāmata vai vēl kaut kas, tur ir pilnīgi uzskaitīts, un tad viņš viens pa vidu, vai ne, tāds Gideons pēkšņi. Un man patīk viņa sirds, vai ne, un viņš atrada labvēlību manās acīs, tā kā Dievs to saka. Nu, kurienes viņam tas resurs radās pēkšņi? Tas gan, jā. Es par to vienmēr, man liekas, tā ir viena no, es pieskaitu pie tām, man viņas paliek ar vien vairāk tās neizskaidrojumās lietas. Kā tas var būt? Nu, tā ir, Dievam ir tāds, kā mēs runājām, sievas ceļi ir neizskaidrojumi vai nepievīri, tāpat arī Dievam ir kādas lietas, kur mēs nevaram viņu ielikt vienā rāmītī, ka Dievs vienmēr rīkosies tā, viņš tomēr redz vairāk arī, vai ne? Lai mēs te tādu kopēju buķeti uztaisījām, bet varbūt mēs varam parunāt par kaut kādiem piemēriem un tās rīcībām. Abrahama kaut ko teikt konkrēti? Piemēram, no jā, bija viens no piemēriem bija Ābrahams un Sāra, kas attiecīgi Dievs bija devis solījumu Ābrahamam, ka viņam būs šis pēcnācējs, vai ne, no viņas sievas, bet tas, ka viņi bija jau nopietnā vecumā un viņiem tas radīja šaubas un viņi skatījās uz realistisko nekādu iespēju un tā. Mēs šodien skatamies, vai ne? Un attiecīgi viņa sieva Sāra uzspieda tā kā Piedāvāja variantu, jā. Un attiecīgi dzimst Ismaēls, kas izraisa nesaskaņas, vai ne, un šķelšanos tālāk atkal viņa ģimenē. Un kad tas raisa atkal kaut kādas sekas tam, kad viņi paši savā spēkā vai nerīkojās, gribēja piepildīt apsolījumu, bet tas nebija īstais apsolījums, ko Dievs dāvāja atkal. Nu, tā, jaunā derībā vispār viņš tiek ignorēts, jo viņš nav apsolījuma dēls. Oh, wow. Man liekas, nopietni. Jā. Tā kā tev ir kaut kāds bērns, kurš vispār neskaitās. Kāds var būt? Tas ir pats, ko es viendien par Rūbeni paskatījos. Nu, tas ir tālāk, jā. 3. paudzē, kad bija pirmdzimtais, kurš neskaitījās. Kurš zaudēja status. Vairāk skatoties šīs ten lietas, paskrienot priekš, cik reizēm mēs gribam kaut kur ātrāk piepildīt kādas lietas, ka mēs tīkojam, kārojam pēc kādiem apstākļiem, un mēs skrienam varbūt ātrāk par Dievu. Viņi gaidīja 25 gadus. Nu, tas jā, arī. Bet vispār, es skatos vispārīgi. Es neskatos, piedodiet, uz šo situāciju, bet tā, kad skatoties, kad cilvēki tiešām, kur ir grūti vai negaidīt, un kad, jā, pat vecums. Mēs runājam par Esteras grāmatu. Ka tur bija tā, ka bija šie te, kur pēc rakstiem likās, kā ātri notikās. Jā. Un tur bija 4, cik gadi pagāja. Un pēc tam viņi iegāja ciklā, kur notikās pa dienām. Vienā dienā, otrā dienā, trešā dienā. Kad Dievs teica, tur, tur nav minēts Dievs, jā, bet, ka tā doma ir tāda, kad reizēm laiks, kad ir šie te 2 laiki, ir Kairos un ir Hronos, jā. Hronos man ir reku līdzi, pulkstenis bez 10-12 ir Hronos. Bet Kairos ir tas, kad es varbūt nejūtu, kā tas laiks aiziet. Varbūt priekš Dievu tie 4 gadi bija arī tā, kā mēs lasam, ir 2 teikumi, vai ne? Viens teikums un Ester ir atrasta. Bet pēc tam aizgāja šajā te, un šie laiki atšķirās. Dievam jau, viņš varbūt gaida tā kā Mūzu tur 40 gadus, kamēr viņš pa tuksnesi tur ganīja ēriņus, vai ne? Ka viņa sirds mainījās 40 gados. Un tajā laikā bija laiks gaidīt, piemēram. Varbūt mēs, un pēc tam ir kaut kādas lietas, kuras ieiet, kad viņš laika joslas krustojās, ja, un viņš iet Hronosā no tā degošā krūma, un tad viss tik intensīvi aizgāja. Aiziet atkal. Viņš iekāp, tas tā kā tāda, ir šī te upe, ja, un vai tu viņā iekāp, un tu tur esi tajā laika plūsmā, es domāju, ne, jo, tiešām nozīmē upi jau, tu vari stāvēt tur
Nu, ja viņi nav kaut kāda Amazonas upe, kur tu nevar nostāvēt. Bet ka vienkārši tev aiznes, jā, kad tu esi tajā īstajā, pēc Dieva noteiktajā laikā. Nu, jā, tāpēc šeit ir tas vēlāk, kad redz, ir tas Īzaks apsolītais dēls, kas tiek piepildīt, vai ne, tas apsolījums. Jā. Šī situācija tiešām, es domāju, ārprāts, jā, kad ja cilvēkiem nākās gaidīt un vairākus gadus, un kad ir tiešām šis vecums, vai ne? Menopauze. Nu, man, es nezinu. Nu, tā jau ir cita tēma, bet par to... Tas ir tieši par to stāsts. Bet par to domu, jā. Mati, un tu domā, vai viss čil, vai ne, kā Laura saka? Jā, čil. Man jau, es jau, ko tur, kāpēc precēties? Vienmēr jau var paspēt. Es tā nesaku. Jā, tad, nē, nu, tad, kad tu neesi, es runāju, es nevienu sievieti tieši par šo jautājumu, kad cilvēkam jau ir 50, jā, un viņš vēl nav saticis savu ticīgs cilvēks, bet viņš vēl nav saticis savu laulāto, savu izredzēto, un Dievs ir devis vārdu sievietei par to, ka viņai būs šie te bērni vai bērns, un tas nav viegli gaidīt to. Kad viņi saka, kad jau sāk tik šķiet tie pulksteņi, kas ir, tu aiziet pie kāda speciālista, un viņš vienkārši tev saka, pavēlu, ka viss, kad tev ir palicis tik maz kaut kas, no fiziskiem tādiem skatījumiem, vispār mēs varam viņus tā izvērtēt. Nu, kad tik ļoti, kad materiālā pasaule, formācija un visi viņi ļoti skatās uz to vizuālo un ārējo, ka patiesībā tie iekšējie procesi un vēl jau vairāk šis te garīgais, ko, es to saucu, kad tāda līdzība tajā, kad ir šis te aizbergs ar ledus gabaliņš, mēs redzam, un tad viņš jau iet šitā ten uz apakšā, kad viņš ir daudz lielāks ar apakšā un virs ūdens ir tikai mazs. Kad šī fiziskā pasaule skatās uz to virsu, uz to augšējo sadaļu, kas ir mazākā. Un tad cilvēks pats pat anatomiski, fizioloģiski, ka viņš īstenībā tur ir tik sarežģīti. Izmaina vienu chromosomu un pamēģina to salabot. Medicīna to pat nedara. Bet garīgā pasaule ieiet pāri pārdabiskajam. Viņam jau bija beidzies. Tas gan. Un piedzimst Īzāks. Un Īzāks interesanti atrod sev. Bet šis ir jautājums, kas man... Es papētīju šo jautājumu. Bija sāri, kur tā kā, viņi bija neauglīgi, vai ne? Jo, redz, Ābrahamam, tur tāds ir, ka viņam jau bija dēls Ismaels. Tad Ābrahams nebija pie vainas, bet Dievs bija aizslēdzis Sāras klēpu. Un tad viņa dēls Īzāks atrod sievu, Rebeka, kura arī ir neauglīga. Tā nav Sāras un Ābrahama līnija. Tā ir atsevišķa līnija, kad es tu domāju, tā nav pat mantošana. Bet tu atrod līdzīgi savai mammai. Tur arī ir sieva. Un 3. paudzē Rahela un Lejā bija tieši tas pats. Tā nebija viņu līnija. Teikšu tā, mēs bieži vien kaut kādā ziņā koncentrējamies tur, ir tie piemēri tur. Man ir vēzis manai mammai, manai vecai mammai, jā. Tā ir man tiešā līnija. Bet šeit, kad vēzis, pieņemsim, būtu otrai, kad es iepracos ar cilvēku, kurš slimo ar to slimību, ko man tā kā paralēlās līnijas. Jā. Kā tu to izskaidros? Jesus. Es saku, ka Dievs ir suverēns, viņš dara, kā viņš grib, un mēs kaut kur, psiholoģija, kad arī mēs meklējam to, no kurienes mēs esam izgājuši, ka mums tas ir, liekas, pazīstams un zināms, un vieglāk tāpēc ir dzīvot, kad mēs automātiski savu vīru samklējam līdzīgi, kāds mums tētis ir, it kā tāda runa ir. Kaut kādas neapzinātas lietas mums liekas pazīstamas tajā. Tur tāds kaut kāds skarbs vai, nezinu, tieši pretēji, kaut kāds vieglāks uzvedības vai, nezinu, sportisks vai brīvs putns un kā mēs kaut kodas. Jā. Lai mēs tikām līdz Īzakam. Mēs līdz Īzakam, jā, bet tas bija tāds viens no piemēriem, ko es gribēju par to ietekmi tālākajās dzimtās. Vēl viens no piemēriem ir Jēkabs un Ēsaus, kur arī bija šī viltība un maldinošanas tāda ietekme, kas arī sekoja pēc tam uz tālākajām. Un kad Jēkabs ar vilti iegūst šo svētību no brāļa, it kā viņš bija jaunāks, jo pirmdzimtais bija Ēsaus,
Un kad šis lēmums tomēr spēja atkal ietekmēt tālākās dzimtas ar šiem naidīgumu brāļu starpā un nesaskaņām un atkal ietekmē pēc tam pēcnācējs. Tas arī viens no tādiem piemēriem. Un vēl tāds, ko es varu piebilst, ir Dāvids un atkal viņa dēli, kur Dāvids iekāroja Batšebu, ka viņš ar savām, tā teikt, seksuālo apetīti iekāroja viņu, vai ne, un izdomāja plānu, kā iegūt, un tas noved tālāk atkal pie, kur viņš nogalināja atkal Batšebas vīru, vai ne, un kad ar viltu iegūst šo sievieti, un pēc tam, ko mēs varam lasīt atkal Bībelē uz priekšu, kad atkal Dāvida ģimenē arī bija šī tā teikt nesaskaņas, kas bija visu viņa valdīšanas laiku, un tajā pat laikā arī, kad viņa ģimenē viņa meita tika, tā teikt, iekarota vai paņemta no brāļa puses, atkal šī kad brālis pārguļ ar savu māsu. Pusmās tur sanāk, jā. Bet, kad arī šāds skatījums, un kad šeit ir par tām darbībām, kur runā par to, kāda ir mūsu izvēle, vai ne, kāda viena šī izvēle iekārot var radīt atkal vai svētības, vai lāstu, vai ne. Tu tik daudz lietas vienkārši paņēmi uzreiz. Tāds bloks. Mums vienkārši ten ir var skatīties un skatīties. Daudz, jo es īstenībā, es jau bezmazliet gribētu palikt pie tās pirmās ģimenes ar 12 bērniem, ka tur jau vienkārši viss notikās, Bet, runājot par Dāvidu, vai ne, kad viņš, cik interesants tas domāšanas veids, kā tas viss izspēlējās. Tas arī nebija vienas dienas jautājums, es dzirdēju par to, kā viņš tur, viņš neaizgāja karā, kad viņam vajadzēja iet. Jā. Viņš principā bija tā kā vai piekus vai pagurs, un dzirdējis vairākas versijas par to, kāpēc viņš neatradās tajā vietā, kur viņam bija jābūt. Un viņš to ļoti labi zināja, jo tur teiks, ka tad, kad ķēniņi iet karot, viņš atradās mājās, viņš tur, vārtījās pa gultu, izgāja pastaigā, un tur viņš ierauga šo sievieti. Un ir kāda avota, kas saka, ka tas nenotika vienas dienas laikā. Viņš izsūtīja tur aizvest, kas tur ir. Viņš interesējās, tur bija tas esot aizņēmis kaut kādu laiku, ka viņš nevienu reizi esot sūtījis. Un to es nezinu, nevar pierādīt, nebija klāt. Bet šīs viņam izmaksāja ļoti dārgi šis izgājiens. Tu domāji par tām vairākām dienām, kad viņš novēroja Batšebu, vai ne? Es domāju par to, kad viņš jau nonāca līdz darbībām. Tad viņš pieņēma kaut kādā ziņā varbūt sirdī lēmumu, ka viņš ar viņu, pasauks viņu, un viņi tur, kā lai saka, viņam brīvs formāts ķēniņam attiecībām. Labi, tas un tā. Bet šis patīk, kāpēc, nevis patīk, bet kā interesanti ir uzrakstīts, kad atnāk šis pravietis pie viņu un saka, ka to, ko tu darīji tumsā, tavi bērni viņa bērni tieši pārgulē uz mājas jumta, tika uzsliets teltis un pārgulē ar viņa tām blakus ar sievām. Ja? Viņam bija kādas 9 vai 10, man liekas, tajā laikā 9, ka ar viņām pārgulēja tā kā visai tautai redzot. Cik briesmīgi tomēr pa viņam, un vēl, tas jau vēl nav viss, īstenībā tas viss tik ļoti sarežģīti izvērtās, ka viņa lēmums tomēr, es domāju, ka tā viņam tik un tā bija cīņa. Jo kad viņš tā, pagāja malā no emocijām, tad viņš teica, ka tam cilvēkam ir jāmirst, vai ne, kurš ir paņēmis šo vienu mazo jēriņu, kad viņam bija pieejams viss, ko viņš grib. Kā viņa bērni par to samaksāja. Un redz, te ir tas jautājums, par ko es vispār, kāpēc mēs kaut kādā ziņā daļai runājam. Šis gadījums pierāda to, ka vai mēs varam vainot viņa bērnus? Jo Dieva vārds bija pateikts par to, ka tāpēc, ka tu to izdarīji, tavi pēcnācēji izdarīs to ar tavām sievām. Un cik briesmīgi tas ir, kad ja tu esi piedzimis tas bērns, vai ne, un tad liek, kāpēc viss ir tik netaisnīgi. Mums gribās tā kā uzbrukt Dievam un teikt, kāpēc viss ir netaisnīgi. Dievs ir tur skarbs un dusmīgs un ļauns, un viņš nāk ar uguni, un viņš tiesā, un viņš soda. Un vēl, ja mēs vispār lasam veco derību bez tādas dziļas analīzes, tad ir tur arī, kur šie man liekas, tie bija Rūbeni pēcnācēji, kur sagriez gabalos šo sievieti, ja,
un izsūta uz 12 ciltīm. Man liekas, kur var būt vēl briesmīgāk, kā Dievs to pieļauj. Mums vienmēr ir šis šausmīgais teikums par to, kāpēc Dievs to visu pieļauj. Bet patiesībā ķēniņš Dāvids, viņš zināja, ķēniņš Salmans, viņš zināja, ka tu nedrīkst ņemt daudz sievas, ka tu nedrīkst krāt zeltu, ka tu nedrīksti iepirkt zirgus un ratus, un ka viņi pārkāp ļoti daudz lietas. Kas jau noved tālāk. Un ja mēs atgriežamies pie pirmā ķēniņa, kas bija Izraēlē, kad tauta pieprasīja ķēniņu kā visām tautām. Un tad Dievs teica, bet jūs zinat, ka viņš ņems jūs tīrumus, viņš ņems jūs kalpus, jūs viņam maksāsiet, un viņi teica, tas nekas. Un tad, kad realitātē tā notiek, kad tev ir tagad jāmaksā ķēniņam, kad tev ir tur jāiet karā, tad mums uzreiz visiem, vai es to negribu. Bet Dievs jau sākumā teica, priekš kam jums vajag. Visām un tāpēc, ka visiem ir. Un reizēm mums tas motīvs tāds nelāks ir, jā. Visiem ir, un es arī gribu. Dievs bija izredzējis, ka viņam, es jau nezinu, kas būtu, ja būtu. Bet ir vesels stāsts aprakstīts par to, ka tauta pieprasīja ķēniņu. Un tad izraudzījās Saulu. Un tad sākās šie te piedzīvojumi. Un tad mēs lasām šīs te īstenībā vecā derība jau stāsts par ķēniņiem, vai ne? Ļoti liela daļa. Par patriarhiem šiem un tādiem. Dāvida lēmums nepareizs, izved ļoti daudz. Vēl bija viņa lēmums pārskaitīt tautu un cik tur mērs plosījās 3 dienas. Cik 1000 cilvēku aizgāja bojā. Kad nepareizs lēmums, kur bija jau teikts, kad viņam pat padomnieki teica, tā nedara. Un viņš tomēr to darīja. Un tad, kad mēs skatāmies uz šiem tā kā nevainīgiem cilvēkiem, kuri nomira mērī, mērs slimība, tad mums liekas, ka viss tik netaisnīgi. Bet patiesībā kāds bija, kurš uzņēmās atbildību par to? Bet ten arī ir par to runa, ka šiem ķēniņiem bija pieeja pie Dieva vārda, vai ne? Viņi tika aicināti sekot pēc Dieva vārda. Tas ir arī ir jautājums par to, vai šajā bagātībā, šajā ceļā viņi gribēja iet savā gudrībā, spēkā, vai viņi atkal meklēja Dieva ceļus. Un ir teikts, ka un man jau šķiet, ka tev ir... Tas ir stāsts par cilvēku. Redzat? Mēs paliekam cilvēku. Mums ir, mēs sastāvam no miesas, no dvēseles un no gāra. Mēs reizēm kaut kur šajā te saskaņā patīk tāds apzīmējums, kad sākumā, kad Dievs radīja cilvēku, tad viss bija balansā. Ādams pastaigājās pa dārzu, viņam bija tā kā, Dievs nāca ar viņu sarunām, viņam bija tieši kontakts ar Dievu. Un tad, kad viņš sagrēkoja, tad, viņa sieva, nevar teikt, ka viņš bija viens vainīgs, viņš uzņēmās atbildības, es vispār uzskatu, ka kādā ziņā tas bija ļoti vīrišķīgi, ka viņš uzņēmās atbildību par sievu, jo viņi bija viens. Saprot, ka tava labā roka grēko, tas nozīmē, ka tu grēko. un tad, kā es to saucu, ka tajā brīdī šajā te iziešana no Ēdenes dārza notika, kad mēs apvērsāmies otrādi. Kā es to saprotu, kad nevis gars, kas mūs pirms, gars, kurš ir ar Dievu, bet apgriezās otrādi. Gars, dvēsele un miesa, kad miesa apgriezās mūsu priekšplānā. Un tāpēc mēs mūsdienās, mēs kā cilvēki esam ļoti cilvēcīgi. Mēs esam šī te miesa vairāk reizēm nekā gars. Mums tas ir daudz vieglāk. Ka pakraujamies. Tu, ko tu redzi, vai ne? Es rīkojos un manipulēju un darbojos ar to vidi, ko es redzu. Jo garīgais ir tur kaut kur zem ūdens, un ko es reizēm neinteresējos, un tas ir īstenībā kaut kādā ziņā pārmetums. Mēs pirms tam runājām par to, kad, kāpēc viens iznāk, Kāpēc viens maina visu? Jo viņam ir šī vēlme. Potenciāls ir visiem. Jā. Vai ne? Un tad es varbūt varu atļauties pieskarties atļaujies. 2. Timotejā, kas man vienkārši šķiet, kad 2. Timoteja 1, mēs varam palasīties. Salasamies Bībeli, un mēs tur varam īstenībā atrast visas atbildes. Un tik cik, 2. Korintieši 6, tik cik es līdz šim esmu lasījusi Bībeli, es esmu mierīga par to, kas tur ir rakstīts. Okay. Es nevaru vainot Dievu, kad es viņu, piemēram, nemeklēju. Jo tā ir mana izvēle. Jā, vai ne? Tieši tā. Un es nevaru vainot, ka Āfrikā mirst bērni, tāpēc, ka mana sirds vispār nav pat tur. Es pat nelūdzu par viņiem.
kāpēc es varētu vainot Dievu, ja es neko nedaru, lai kaut ko mainītu. Ja es gribētu tik ļoti mainīt Āfrikas garīgo, tā teikt, situāciju, tad man būtu jādodas turien un jāiestājas par viņiem. Man būtu jālūdz par viņiem, man būtu kaut kas jādara, bet tā kā es neko nedaru, es nevaru vainot Dievu, ka viņš kaut ko dara. Jo mēs, kā cilvēki, jau paši pieņemam šo te lēmumu. 2. korintiešiem 6. Labi pateikts. Laiks tev. Laiks tev. Mēs dzīvojam laika pasaulē, vismaz vai ne? Es Jā. tev dodu laiku. Un man patīk tā doma par to, ka kādas ir kalpošanas grūtības. Nu, vienkārši tas ir, varbūt tas tāds garš liksies, tas gabals, jā, bet, nu, ka, piemēram, bet visās lietās, lasnot 4. pantā, 2. vēstule korintiešiem 6. nodaļa, bet visās lietās mēs parādāmies kā Dieva kalpi lielā pacietībā, bēdās, darba grūtībās, bailēs. Ka redz, kur tās ir tās lietas, ar ko mēs saskaramies, ka tas ir, kāpēc man liekas, ka tas ir tik koši, jo tas ir neizbēgami. Un tālāk sitienos, cietumā, uztraukumā, grūtā darbā, bezmiega naktīs, badā. Mums tas viss būs, un mūsos tas viss ir. Un tāpēc sanāk, ka tā ir reāla cīņa, lai iegūtu balansu tajā mūsu kalpošanā, mūsu cilvēciskajā ticības dzīvē. Šķīstībā, atziņā, lēmprātībā, laipnībā, svētā garā, nevildotā mīlestībā. Patiesības vārdā, Dieva spēkā, ar taisnības ieročiem pa labu un pa kreisi, ar godu un negodu, slavu un neslavu. Man liekas, tās ir kā tādas pretrunīgas lietas. Tā ir reāli mūsu garīgā cīņa. Kā viltnieki, tomēr patiesīgi, kā nepazīstam un tomēr pazīstam, kā mirēji, un redzi, mēs dzīvojam. Kā pārmācīti un tomēr nenovērtēti, kā noskumuši, bet vienmēr priecīgi. Kā nabagi, bet kas dara daudz bagāts, kā tādi, kam nav nenieka un kam tomēr ir visas lietas. Un man liekas, ka kristietības reālā dzīve, viņa ir īstenībā mūsdienās sarežģīta. Un kad es izlasu to, ka man būs bēdas un bats un cietums un sāpes un pārdzīvojumi, man vēl jācīnās ar kaut kādiem ieročiem, tad liekas... Kam? Man nekad negribās. Zini kā, nu, ka tas ir tāds... Tā ir reāla cīņa. Jā. Nu, izbalansē šajā. Un paliec pie veselā saprāta. Neesi kaut kāds tur pajoliņš. Šodien lasīju pa Jehu, ja, kad viņam saka, Elīs viņam saka, nu, to jau pateica, Elijam pateica, kad atnāks Elīs un ka viņam būs Jehus un ka Jehus, viņš saka, aizej pie Jehus, pasaka viņam, ka tu esi svaidīts pa ķēniņu un tad aizcer durs un bēdz prom. Jā. Un tad tie ķēniņi tādi, ko tas trakais gribēja? Ka reizēm vienkārši, un viņš bija vienkārši māceklis. Viņš bija pravieša māceklis. Viņš atnāca, izdarīja savu lietu un aizlaidās. Aizcer durs un aiztinās un skrēja projām. Tas izstāsta, kad kristietis pēc būtības reizēm tā izskatās. Tā ir. Ja tā arī par to, kad runājam arī par to, cik bieži kaut kādas kompromises mēs kā kristieši ar šo garīgo patiesību, vai ne? Jā. Kad vārds ir dots pamats, kur Dievs ir ielicis savu gudrību, patiesību, šīs lietas, kas kā ķēdītē, man liekas, viņas iet, un Dievs vienkārši zina to ceļu posmu, un mēs gribam kaut kur šajās grūtībās, spaidos, vai ne, es pati zinu, kad ir grūti, piemēram, gavējot, ļoti daudz parādās, kas ir tavā raksturā. Un tad ir tā, ka tev uznāk virsū, kāpēc man šitas, kāpēc man tas izceļās ārā šīs lietas, vai ne? Un tad mēs gribam iet kompromisā reizēm ar kaut kādām grēcīgām lietām, vai ne? Ar iekārošanu, ar kaut kādu vēlmi. Kad ir tev šī vēlme būt attiecībās, un Dievvvārds arī saka, nav labi būt viena, vai ne? Un tad tev atnāk kāds piedāvājums, vai ne? Laba doma. Jā, un tā. Dievs atcerējās par mani. Bet ten ir tas, Dievvvārdā ir teikts, nevelciet jūgu ar svešinieku, vai ne? Vai mēs atkal stāvam, kur ir šis Dievvvārds, kurš viņš apgalvo šīs principus, ko viņš zina, kas nav labi, jo viņš zina mūsu īstenībā labāk nekā mēs. Viņš ir mūsu radītājs, un es pati zinu, es esmu bijusi tajos apstākļos, un tad, kad tev ir tā iespēja, tu sāc prātot, varbūt tas ir Dieva prāts, varbūt notiks, varbūt kaut kas mainīsies, un ko, un mēs jau gribam iet to vienkāršo, to skaisto ceļu, vai ne, bet kur ir kaut kādas lietas, kur tomēr
tā izvēle, nē, šis nav pēc Dieva prāta, es tomēr, lai vai kā man sāpēs, vai būs grūti, es tomēr paklausu Dieva vārdam, un tā tiešām ir tā izvēle, kas atkal izdara tāds, es ticu arī, jā, par svētību, vai ne, tev pašam, varbūt tu tagad to neredz, bet tu ej ticībā pēc to, ka Dieva vārds saka, negrēko, neiekāro vai ne, neņem cita šīs mānas un tā tālāk var turpināt. Un pat ja mēs šobrīd redzam, piemēram, apstākļos, nav finanses, nav par ko iegādāties ēst, vai tu ej zakt, vai tu zemojies, vai tu ko, vai ne, Dievu priekšā un vienkārši lūdzu šo palīdzību. Tas ir par šīm izvēlēm, kas pēc tam var ietekmēt atkal šo dzimtu, jo es redzu arī ir kaut kādas lietas, ko, ka arī no manas dzimtas ir kaut kāda apstākļa vai kaut kādas situācijas uz finansēm vai uz attiecību jautājumiem. Un, jā, vai es varu būt tas pirmais cilvēks, kas iet bijībā pie Dieva vai ne pēc viņa vārda, un es izvēlos skatīties atkal savādāk. Es izvēlos paklausīt pēc Dieva vārdu un teikt nē. Un tad arī bija situācijas, tad 2 dienas atpakaļ vienkārši man nāk tāds nemieris saistībā par darbu un jautājumiem, vai man meklēt vēl klients vai ne, vai kaut kādu par finanšu sfēru un domājot būs, nebūs un kas būs tālāk. Un es saprotu, ka arī kaut kur es paskatoties uz apakaļ, manā dzimtā ir vienkārši pieredze, labi, mēs varam runāt, mūsu latvieši ir strādīga tauta vai ne un tā. Bet ir kaut kādas lietas, kur šī vēlme strādāt, lai tev ir lietas, lai tev ir tas, ka tu esi vienkārši pieredzis, iet, skriet ritenī vai nedarboties. Un te ir atkal Dieva vārds saka, ka mēs esam nodrošināti vai ne, ka mēs esam viņa mantinieki. Un tad ir izvēle vai nu es eju gudrībā ar Dievu palīdzību un strādāju tiešām pie lietām, vai es eju tajā ritenī, kur man šķiet, ka darbs ir mans nodrošinātājs, vai tomēr Dievs ir mans nodrošinātājs, uz ko es kā skatos. Un tas ir tiešām par tādām lietām, kādās vidēs arī cilvēki dzīvo. Jo, piemēram, ir kaut kādas paudzes, kur ģimenēs var būt kaut kādas atkarības, vai ne, un bērni uzaug šajā vidē, un viņi nav redzējuši citādākas apstākļus. Un kad viņi atkal izaug un domā, ka tas ir normāli būt atkarīgam no alkohola vai no kādām citām lietām ikdienā tur lietot, vai ne, un atkal, ka tā ir kaut kāda savu veidu bēgšana no realitātes, iestāties kaut kā dzīvot savādāk. Vai arī, piemēram, kad ir ja kāds tēvs ir bijis skarbs vai agresīvs, vai ne, un ka viņa dēls, piemēram, dzīvojot šajā ģimenē vidē, kad viņam šķiet, ka tas ir vienīgais veids, kā izpaust atkal to vīrišķību. Un ka tās ir tādas lietas, uz ko mēs tiešām varam redzēt. Jā, es zinu, ir kaut kāda apstākļa, kur tiešām bērni nav redzējuši šo citu piemēru, un es pati zinu kaut kādās lietās un situācijās, ka tev īsti nav bijis tāds kaut kāds piemērs, kā rīkoties labāk vai ne. Un tad tu domā un pats īsti nesaprot, kā rīkoties šajā situācijā. Bet, kad mēs neesam nolēmti turpināt mūsu ģimenes šādas rīcības, es šeit varbūt pie šīs situācijas tāds lāsti vai kaut kādi tādas rīcības, kas atkal nes kaut kādu verga domāšanu, nepareizi, kas nav saskaņā vai ne ar Dievu vārdu. Un tāpēc ir Jēzus, kas mums dod šo iespēju dzīvot pavisam citu dzīvi, veidot šos jaunus ceļus ar viņu. Un kas ir kas arī man palīdz saskatīt par to, ka Dievs, kad es lasu vārdu, un kad ir šī Izraēla tauta, vai ne, viņa bija brīvībā, bet viņa atkal iegāja tajos jūgos savu vecā domāšanas dēļ šajās kur viņi bija kā vergi, bet Dievs saka, atgriezieties vienkārši. Un ik pa laikam to visvairāk, protams, vecajā derībā redz, kur var redzēt, kad vienkārši saka, atgriezieties, nekalpojiet svešiem dieviem, nerīkojieties tā, Dievs sūta un brīdina. Un, jā. Kaut kādā ziņā, es domāju, kāpēc viņi aizgāja atkal atpakaļ uz tiem elkiem, jo tās bija tās tautas, kas bija viņiem apkārt.
Jo, redz, viņiem jau nebija citu dievu, viņiem nebija tas dievs, kas šis dzīvais, kas izvedis no Izraēlas, no Ēģiptes zemes ārā, ka viņiem bija šīs statuetes, viņiem bija šie visi tie fake dievi, vai ne? Un tad, tāpēc arī teicu, ka neņem sievas no citurienes, jo tāpēc, ka viņas tev tā kā aizvilinās. Ja redz, tā vide, tu pareizi saki, es piekrītu, ka arī Dieva vārds arī apstiprina to, ka tad, kad tu pārāk daudz pavadi laika tajā citā vidē, kas nav tavējā, ka viņi tev tā kā sāk barot. Kad, viņi pielūdz savus, kanānieši, kad, man liekas, ka tad, kad, cik es saprotu, gan Aštarts, Ašers, viss, ka tas viss grozās apkārt caur vienu lietu, caur auglību, ja? Kad viņi visi pielūdz auglības un ka visiem ļoti svarīgi bija auglība. Kaut kādā ziņā ir tad interesants moments, kad Dievs no sākuma rada cilvēku un viņš viņam arī saka to. Augļojieties un vairojieties. Un šīs citas tautas, viņas jau arī neradās tā kā no zila gaisa, vai ne? Tās bija arī no pirmajiem cilvēkiem izgāja visas šīs tautas, visas, ja? Bet ka viņiem bija šis nepareizais fokus, viņiem bija uz lietām. Un kad tev blakus tu dzīvo tautai, kuri pārņemt ar augļošanos un vairošanos, un kuriem ir šīs statuetes, un mums taču tomēr ir daudz vieglāk, ja mēs esam atkāpušies mazliet no Dieva, mums ir vieglāk redzamām lietām, pielūgt redzamu lietu, ja? Šīs statuetes, visus šos akmeņus, kokus, ir taču vieglāk atnest kaut ko materiālu, nolikt un ticēt tam, nekā paļauties uz šo te neredzamo visu vareno Dievu, kurš beig galā izrādās, ka viņš ir šeit. Tu iedomājies, cik grūti ir ticēt neredzamām lietām, šeit pārdabiskām lietām, un tāpēc daudz vieglāk ir, un jo tu vairāk laika pavadi šajā vidē neticīgo, tu vienkārši dabiskā veidā pārņem to viņu domāšanu, rīcības veidu. Tāpēc Dievs, patiesībā, cik ļoti viņš ar to skarbo likumu, ko izdeva, ka tur iznīcināt visus kokus, tur nocirst visus, sadedzināt, tur zelta teļu, vispār saberst pulveri, izbērt tur un nevis vienkārši izmest aiz žoga, ja? Aiz pilsētas mūriem. Bet viņš ir jāsadauza putekļos, pēc tam pa sodu vēl viņš tur liek viņu izdzert vēl, ja? Kad cik ļoti tas ir jāiznīcina. Un tas tāpat kā, piemēram, vienmēr bija šis te jautājums, kad es atgriezos, ja, ko darīt, ka man uzdāvina darba alkohola pudeli. Tā kā uzdāvināt kaimiņiem, mammai, atdot draugiem. Tu jau tā kā seji tālāk to pašu, vai ne? Un tad ir šis man patīk, nesen arī Instagramā viena meitene redzēja, kad viņai ir tāds video par to, ka viņa bija neticīgā, un tur tas nākamais kadrs ir, ka viņa lej ārā kaut kādu tur viski un man vēl joprojām ir draugi un paziņas, kuriem darbā, medicīnas tajā visā jomā tas ir topā, ja dāvināt kaut kādas dārgas, tur VIP pudeles, tur liekas kaut kāds pudeles, tur labi 50 eiro. Kas tas īstenībā būtu? Tev ir tā pudele, viņš tā kā tāds alks tev sekcijā stāv, kādreiz mums tas bērnībā, tas tāds kaut kāds, tu nevari viņu izliet ārā. Dieva vārds saka, reāli sadauzīt, tur zelta teļu uztaisīt. Sadauzīt smalki, tur alkoholu bez mazai, mums būtu kas jādara. Mums būtu jāizlej ārā, es taču nevaru atdot viņu bombzim, vai ne? Nevis it kā varētu viņam palīdzēt. Jo viņš tāpat kāro. Jo viņš tāpat grib, un viņš tur narkomāni gatavu nogalināt, lai dabūtu savu dēvu. Un alkoholiķis arī viņš varētu kādam tur, sakauties uz ielas, cik nav dabūjuši pa seju, lai vienkārši nozakt tev naudu, lai viņš aiziet konvertēt šo naudu par alkoholu. Bet redz, ka mūsu uzdevums ir iznīcināt to pilnībā, ka tas neeksistē. Nevis vienkārši atdot tur trūkumā, jādod šo pudeli kādam, kuram vajag salāpīties. Iznīcināt. Un mums liekas tik ļoti skarbi ir, kad arī Gideons, ka viņam teica, aizej savu tēvu, tur tos kokus tev jānocert, viņš nocirta un ka mums ir tik grūti to izdarīt. Tur bija arī tas, ka viņam bija bail to darīt dienā, vai ne? Un viņš naktī. Bet viņš izdarīja. Varonis, es vispār respektu, Gideons ir, lai arī cik viņš bailīgs būtu bijis, bet nogalināt, iedomājies, ka tavs tēvs, ja ir kaut ko uzbūvējis, tur kaut kādu, tur, kādreiz tie elku, tādas tās statuetes, viņas jau nebija tādas, tā kā mums, mēs tāda nabadzīgā laikmetā dzīvojam, ka mums vienīgais zelts ir, kur šeit jau vienīgais, plānākais un lētākais, ko varēja dabūt tajā laikā, kad viņu vajadzēja nopirkt. Vairs nekā no zelta man īsti nav, ja, bet tajā laikā tas zelta teļš, viņš jau bija vienkārši milzīgs, ja, tu iedomājies tur kaut kādu tonu zelta, un tagad vienkārši viņi izdrupina zemē, un ka mums ir ļoti grūti atteikties no tādām lietām. Grūti. Jā. Mainīt domāšanu ir ļoti grūti.
Te un tagad iznīcina to. Es nevaru iznīcināt, ka man ir uzdāvinājis, nezinu, tur prezidents, uzdāvinājis Latvijas valsts prezidents, uzdāvinājis kaut kādu ordeni, un man kāds paziņo, ka Dievs man uzrunā izmet to. Vai man tur Lamborghini, vai es nezinu, kaut kāds tur Ferrari uzdāvināja, un kāpēc man ej un viņu atdod tur kādam uz ielas. Dzirdējis tādas liecības. Ir viens sludinātājs, kurš bija ļoti tā kā ieguldījies, lai nopelnītu šo mašīnu, un Dievs viņu uzrunāja personīgi, atdod prom to. Ka tev jādod, ne? Viņš saka, viņš teica, ka viņš mēģināja, nevis mēģināja, bet viņš bija sludinājums, ka viņš pārdod. Neviens nepirka. Un tad viņš teica, ka pēc kaut kāda laika viņam reāli Dievs teica, es neteicu tev pārdod. Es teicu, tiec vaļā un atdod. Un tad viņš uzdāvināja. Bet, ka tas ir, vai mēs varam no šiem saviem elkiem atbrīvoties. Bet šeit tad ir tā bīstamība, ko Dievs saka, atbrīvojies, jo viņš zina, ka tavs sirds tur ir piesiet, ka ko es gribēju teikt, ka tie visi skarbie baušļi iznīcini, atdod, nogalini, tur izsēj, tur sadauzi, ka tas ir mūsu paša aizsardzībai. Jo mums vienmēr gribēsies vienu mazu astīt no tā zelta peļķa. Tas taču veseli tur kilograms nadziņu. Redz, tu te ir par mūsu sirdi, kur mums ir jāizsver, vai ne, kāpēc mēs tā rīkojamies, un kas ir tas, ko mēs kārojam, mantojam. Kaut kādā ziņā, redz, ka Gideons pat man atnāk, kaut kādā ziņā šī ir arī pat atbildi, ka Gideons varēja to izdarīt. Ka viņā bija atrasts, man patīk tā doma kaut kādā ziņā, kad Dieva vārds saka, ka es meklēju un es atradu tajā cilvēkā kaut ko. Kad viņā bija tas, ka viņš varētu to iznīcināt. Tas ir milzīgs resurs. Tas gan. Bet tā ir tāda Dieva žēlastība. Paldies Dievam, ka viņš rāda, ka ir Bībelē arī šie cilvēki, vai ne, kas ir izvēlējušies rīkoties savādāk, kā pāri, kur dzimtai, vai ne, kur viņa tēvs bija elku pielūdzējis, un viņš likvidēja to koku, vai ne, pie ko viņi tur pielūdz. Tur šeit nesa upurus, tur asins mūžīgi, tas ir vienmēr bijis saistīts ar upuriem cilvēku. Un viens no piemēriem, ko es arī vēl skatījos, kad arī Rūta bija viena no tādiem, ka viņa bija moabieta, vai ne, un moabieši bija vispār, kad tika uzskatīt, ka viņa ir Dievam sveša un naidīga tauta, un ka viņa izvēlējās, tā teikt, šajā rīcībā sekot tomēr savu vīra mātei atkal uz šo zemi, vai ne, un kur pieņemt, ka tavs Dievs būs mans Dievs, ka viņa vienkārši staigāja tajā, un ka viņa nodod savu dzīvi atkal tajā, un kad Rutē arī šī rīcība, viņa vai ne, beigās kļūst arī par Dāvida vecmāti, un kad tālāk jau no šīs dzimtas nāk Jēzus. Jā. Un tādas, kad viņi izvēlējās atstāt savus dievus. Tas īstenībā, ja tā skatās, ka Dievs to ļoti ievērtē. Jā. Ka tas ir ļoti cienījami. Es man to šodien lasīju tieši par to radlīniju. Man likās interesanti, kad, jā. Lūkas un Mateja sākums par to, kad šī līnija veidojās nevelti, un arī tas pats Salamans un īstenībā redz, ka tur ir interesanti sanāk tomēr. Vienmēr ir tas, ka Dievs viņš izdarīs kaut kā no šīs te necelās, redz, kur tā moabieta Rute, kad no viņas viņš pievienoja, vai ne, kad, un skaties šajā te Jēzus līnijā, kurš vēl cilvēks ieiet iekšā. Tur ieiet iekšā Salamans. Un sanāk, ka viņš jau piedzimā ar Batšebas. Tas ir Batšebas dēls. Tas ir Dāvida lielās nepareizā lēmumā dēls. Kā mēs to varam izskaidrot? Mēs kaut kādā ziņā kritizējam viņu, Bet redz, kur arī, Bībelē ir tās atkārtotās laika grāmatas, un kad otrā reizē vairs netiek minēts. Tik un tā viņš teica, kad, Bībele saka, kad, Ūrijas sievas. Tā ir interesanti, ka tu tik un tā paliec Ūrijas sieva. Tik un tā, vai ne tajā? Kad ir kaut kā, bet šajā visā ir tās nianses, ka tur ir tāds nianses, ka Dievs, kāpēc viņš netiek atkārtots, kad Bībele divreiz nestāst par viņu grēku. Tikai vienreiz, tad, kad notika šis notikums, kad Dāvids nožēloja to. Viņam ir piedots, un tāpēc Dievs tā kā divreiz neliek. Pat iedomājies, kā tā grāmata ir būvēta, ka pat divreiz netiek atgādināts. Visi stāsti dubultojās, izņemot vienu notikumu, kurš īstenībā bija diezgan negatīvs. Un tā pašā laikā viņš pavērsa visu tā, kad viņš bija devis, Dievs bija devis apsolījumu Dāvidam šo te ķēnišķo varu.
Un arī Salmanam. Un Salmans bija gudrākais. Viņš bija ļoti apdāvinājis 2 reizes saticies vajag ar Dievu. Un viņš ieliek Salmanu pēctec. Un viņš aiziet līnijā līdz Jēzum. Es domāju, tas īstenībā tā globāli, tas mums liek domāt par to, ka, lai kāds tu būtu grēcinieks, patiesībā to var tā arī teikt, kad, lai cik ļoti tev liktos, ka tu sagrēko, ka Dievs dod iespēju. Dievs dod iespēju pie vislielākās kļūdas, ko tu varētu izdarīt, un nebūt īstajā vietā un nebūt īstajā laikā, bet nožēlojot, atgriežoties, kā ir šito sirdi savu, noliekot pie Dieva kājām, Dievs mums dod reāli iespēju. Viņš dod reāli iespēju pat iziet ārā šitajā te līnijā, kas ir Dievam par iepriecinājumu. Tas būtu tādā kopējā šajā sarunas noslēgumā, vai ne? Tas ir kopējā jāstāstā. Ka Dievs dod katram iespēju. Arī, ko mēs pieminējam Hiskiju, ka Hiskijs bija ķēniņš, viņš saslim un teiks tā, Dievs, pravietis tika atsūtīts, un viņš teica, ka tev nebūs tev dzīvot, un viņš nožēloja tur savas lietas un raudāja un vērsās pie Dieva, un tad Dievs sūta atpakaļ šo pravietu, viņš saka, labi, es tev iedošu 15 gadus. Un tajā laikā piedzimst šis te sliktākais, ļaunākais ķēniņš, kāds ir bijis. Jā, kas bija manas. Tas viss ir tik ļoti interesanti, ka jo tu vairāk iedziļinies Dievu vārdā, jo vairāk varētu kaut kādā ziņā saprast to, cik ļoti būtisks ir mūsu attiecības ar Dievu. Un te ir tas, ko Lauras sāpīgais jautājums par to, vai bērni samaksās par tēva grēkiem. Ka patiesībā tas jautājums nav svarīgs. Tāpēc, kad jautājums ir par tevi, jautājums ir par tevi, kādas tev ir attiecības ar Dievu, jo ja mana mamma vai tēci ir iet uz draudzi un aizlūdz par mani, tas man neglābi. Glābi tikai mana personīgā ticība un tikai es, kad es vai Dievs mani pazīst. Jo daudz teiks, kad kungs, bet viņš teiks, atstājieties no manīm, jo es jūs nepazīstu. Vai jautājums ir, vai man ir attiecības ar Dievu? It kā mums tas viss, to mēs visu ņemam vērā, un mēs varam vienkārši redzēt, cik daudz šie sižeti ir izspēlēti, kad mēs nekur nespruksim. Dievs katram pajautās personīgi. Bija viena rakstvieta, bet es viņu ka Laura padalīsies ar kaut ko, bet es atradīšu tajā laikā. Jā, kas arī gribētu minēt par to, šeit ir viss stāsts par to, cik mēs nopietni ejam un staigājam kopā ar Dievu. Jo mums nav iespējams dzīvot dzīvi tā, ka mēs neietekmējam nevienu, tā teikt, ne uz labo, ne uz slikto. Vienmēr mēs kādu ietekmēsim. Jā. Un, mēs esam tā kā sistēmā, vai ne? Jo no mums iziet cilvēki, un vispār liekas, kā mēs visi esam tur tik ļoti saradojušies. Man vienmēr bija jautājums, kā var zināt, kurš ir Levija pēctecis šodienā? Kas es esmu? Tiegu atbildi. Man ir viena versija. Bet viņa nav teoloģiski nekādīgi pierādāma. Tāpēc es nevaru tas varētu mēs taisīt privātās sarunas par to, par ko es fantazēju saistībā ar Bībeli. To vēl nevajag celt gaismā. Mans fantāzijas par Bībeli. tas nevar būt par... Redz, te ir tas stāsts par to, kad mēs vienā no pirmajām mūsu sarunām runājam par to, kad par identitāti Dievā. Kad vienmēr būs kaut kāda lieta, ko Dievs tev personīgi runā. Un tu nevari to vispārināt nekādā veidā. Nekā. Tas, ka Hiskijam bija vārds par 15 gadiem, tas nekādi nevar attiekties uz mums, ja mēs paši to neesam saņēmuši. Es nevaru to vispārināt. Jā. Un es esmu saņēmusi kaut ko no Dieva. Es nevaru nevienam to teikt. Es padalījos ar savu māsu, bet es nevaru, tas nav pamatots Bībelē. Tas ir mans personiskais piedzīvojums, tā ir mana saruna ar Dievu. Jā, bet tev tas arī kalpo par ticību un par to stāvēšanu uz tā vārda. Lietām, jo kāpēc tas vispār radās? Tāpēc, kad bija kaut kāda notikuma virkni manā ģimenē, mans pat, ne tikai manā ģimenē, kā manā personīgā, bet, no kuras es esmu izgājis, ka tur ir kaut kādas tādas specifiskas nianses, kuras man liekas, kas tas tāds ir. Un tad vienā dienā es kaut ko lasīju, man bija šis te vārds, un man māsa jautā, tu tā kā man saki? Es it kā nedomāju par to. Es nebiju neko domājis. Jā. Un pēc tam, pēc kaut kādiem mēnešiem,
es atkal uzdūros to. Un tad bija kaut kāds cilvēks, kurš tur slavenais heiters. Viņš izteica kaut kādas specifiskas frāzes, un es sāku aizdomāties par to, ko tas nozīmē. Es īstenībā esmu pateicīga heiteriem mūsējiem. Paldies, ka jūs esat, jo reāli tas reāli iedeva vienu atklāsmi par to, kas es esmu. Jo, liekas tāda uzbrauciena, kas internetā notiek sociālajos tīklos, bet es kaut kā aizdomājos reāli, ko tas nozīmē. Kāpēc tas vārds ir iznācis cilvēkam, kurš man vispār nepazīst? Un es sāku domāt par to, ka tā ir garīga lieta. Protams. Jo tāpēc, ka garīgi jau, tur ir viss kaut kas vairāk. Un es nonācu reāli līdz konkrēti, es savilku kopā kaut kādas rakstvietas, un man likās pat vārds, ko viņš saka. Vārds, tā kā personu vārds. Tas reāli sakrīt ar to, ko es biju pirms tam māsai teikusi, un man likās, nopietni. Man tas iedeva ļoti daudz atbilžu starp citu. Es atkal tādu, kas nemaz neklausās heiters, jo man šķiet, ka es, protams, apzinos, ka tā ir garīga lieta. Pirmais bija sāpīgs. Jā, Pirmais noklausījos, jo man daži vārdi aizķērās no tā. Viņi, nebija nejauši. Bet, protams, es apzinos to, ka heiteri var būt un viņi runā, un ja viņi runā, tad mēs rīkojamies pareizi. Mēs, tā teikt, nesam Dievu vārdu, un ja Dievs Jēzus tika nozākāts, vai ne? Garīgā pasaule ir dzirdējis mūsu. Kāpēc, lai mēs visiem patikt, ja pat Jēzus nepieņēma? Tā kā šeit ir arī tāds, uz ko paskatīties, bet tas, protams, ir, ka tu uz to skaties ar veselīgu tādu skatījumu, vai ne, ka tu garīgi audz, tu sakņojies un tu redz patiesību, ko Dievs par tevi saka, un kad ir tomēr nozīme kaut kādām lietām, pagātnes lietām arī ir nozīme, ko mūsu vecāki ir rīkojušies un darījuši, un, protams, par visam ten ir par to atbildību, kā mēs rīkojamies vai mēs sējam, jo ir daudz pētījumu, kā vecāku rīcībā, visi šī principi, kā tas ietekmē bērnu pat reizēm. Tu uzaudz ģimenē, vai ne, un tu kopē kaut kādas lietas, runas veidu vai rīcības vai ne, paradumus, un tas ietekmē. Un tāpēc apzinoties to, ka jau audzinot bērnus vai esot sabiedrībā, ka mūsu rīcības ietekmē cilvēks mums apkārt, un tad ten ir turot šo patiesību, ka tava izvēle, tava ticība neietekmē tikai tevi. Jā. Tas ietekmē tavus bērnus, mazbērnus un tā tālāk, un tev ir dot šī, tā teikt, vara lūgt, iestāties, stāvēt. Tu nevari mainīt viņu sirdis, tu vienīgais vari lūgt un svētīt savus bērnus, lai viņi tiešām atrod ceļu pie tā kunga, lai viņu ceļi ir svētīti uz pareizo virzienu. Tā kā es domāju, ka šis ir arī tāds kopējs buķets, ko mēs centāmies aiznest un parādīt arī no Dieva vārda, cik ietekme ir svarīga un kad ir redzēti piemēri, kas atstāj uz dzimtām, vai ne? Labākus, ne tik labākus, un atcerēties par to, ka mūsu rīcībām ir sekas un par to, ka tas ietekmē arī mūsu līdzcilvēkus. Noteikti. Un arī, ka katram vārdam īstenībā Bībelē ir reāla nozīme. Jo, piemēram, es pilšu klāt mazliet par Rūbenu, kad tur ir, kad Jēkabs, ka viņš kā tēvs deva svētību katram bērnam. Un man vienmēr bijis tāds jautājums, kāpēc ir tas viens teikums? Tu tur esi kā vilks, tur kaut kādā, tur vai, es nezinu, tu esi kā ēzelis un kaut kādus komentārus. Viens teikums. Un tā ir tā tēva svētība. Man likās, kas tas tāds ir? Padalies. Tas vienkārši apzīmēja tos viņa kaut kā, tas paskaidroja šos te rada raksta līniju. Kā izveidojās šī te, tur bija vesela cīņa, vai ne, šis te stāsts par to, kā Leja un Rahele un Bilha un Zilha piedzemdēja 12 bērnus, kur beigās tikai 10 dabū šīs te mantojuma tiesības, un Jāzepa bērni dabū 2 vēl pozīcijas, kad cik tur ir vesels, katram cilvēku vārdam ir nozīme, katrai svētību vārdam ir nozīme, un vēl arī rīcībām ir nozīme, jo Rūbens pārgulēja ar sava tēva blakus sievu, un viņš zaudēja pirmdzimtības statusu. Cik ļoti tas, un viņš tā kā, un Rūbens ir pirmais, kurš tā kā izbeidzās no visām dzimtēm,
Un mēs zinām, ka Jūda dabūja ķēnišķo statusu. Viņš nebija pirmais. Un ka Jāzeps dabūja pirmdzimtības status, kurš bija 11. Tāpēc, kad viņš bija no sievas, kur bija tā mīlētā, kuras tika samainīts vietā, vai ne? Un viņš dabīgā, vai mēs to vispār varam teikt, ka tas bija dabīgs ceļš. Dabīgi priekš mums, bet priekš Dieva tas bija jau noteikts, viņa bija paredzēta, viņa sieva. Tad viņas māsas tur samainījās. Nezinu, vai paši samainījās, tāds ir viens viedoklis. Otrs ir, ka viņš tika apmānīts, nezinu, vai ar varu viņas varēja samainīt. Un tad, kad viņa, šis patiesais, kurš bija paredzēts, kur būs šī sieva viņam pirmā, viņas bērni dabūja pirmdzimtību. Un pirmais bērns, kurš piedzima no šīs nemīlētās sievas, viņš viņu zaudēja pats ar savu rīcību. It kā, vai ne? Cik ļoti īstenībā es redzu, cik viss ir taisnīgi. Beig galā sanāk, ka viss ir godīgi. Un tad ir šis te, ko es pieminēju par to ezeli, ka tur ir vesela doma ir tam apakšā, kad viņa skatījums, ka tur teiks kaut kā aka, un aka ir redzējums, tā kā viņa dzīves skatījums, ka viņš pārgulēja ar šo te, tēva blakus sievu, ka viņam bija nepareizs skatījums, un ka tāpēc viņš visu pazaudēja. Kad cik katram vārdam ir reāla nozīme. Un paskaidro visam, man liekas, pilnīgā nekontekstā, tur pa vidu viens teikums, ko dēzeli. Liekas. Bet, es gribu teikt vienkārši, ka jo vairāk pēti Bībeli, jo vairāk vienkārši saprot. Un arī pat, ir teicis, ka tur Rahela raud par saviem bērniem, kaut gan viņi nomira, kāds sakars? Liekas, ka nav saistība. Bet izrādās, ka Dievs šo te viņas apbalvojumu par to, ka viņa gaidīja tur, es nezinu, cik viņai sanāca. Tur pēc rakstiem nevar saprast, cik gadi viņai bija, kad piedzima Jāzeps. Ir teikts, kad viņi sāka iziet no šī Esavu nama, un nevis Esavu, bet tā tikšanās ar Esavu, un cik bija viņai gadi, kad piedzima Benjamīns. Tur ir 15 gadi ir starpā. Kad Dievs viņai kompensēja šo laiku, un kad viņa tiek apzīmēta kā Izraēla, ka Izraēls raud par saviem bērniem. Ka šeit nav runa par viņu, bet ka viņa ir šis simbols Izraēla tautai. Tas tā interesanti īstenībā, kad jo vairāk tu iedziļinās, jo vairāk tu saprot kaut kādas lietas, kad, man teikt, dzirdēju tādu teikumu par to, ka mūsu Bībele, viņa ir, kaut kādā ziņā šeit ir maz, vai ne? Par mūsu vareno Dievu šeit ir ļoti maz. Tā, jā. Un tieši tāpēc katram vārdam ir reāla nozīme. Kad tas nav tā kā tukšs vārds, bet tas ir vārds, kurš satur ļoti daudz, tāpēc tie vieni šie te ilustratīvie, simboliskie teikumi, viņi nozīmē veselu stāstu. Apakšā tam visam. Jā. Cik es saprotu, šodienas mūsu saruna ir noslēgusies. Paldies, ka skatījies, un prieks, ka tu arī seko līdzi tam, ko mēs esam atraduši, un varbūt var droši arī uzdot kaut kāds jautājums komentāru sadaļā par to, varbūt ir kaut kādas lietas, kuras mēs aizskarām, mēs varam veselu tēmu paskaidrot un padomāt un padalīties, ko mēs atrodam, un kādas lietas atvērt daudz plašāk, jo Bībele, principā, viņa ir tāds neizsmeļams resurs, tāpat kā šis te dzīvais ūdens, ja, kad ir tā aka, ko Dievs ieliek mūsos, vai ne, un Jēzus saka, tev vairs nevajadzēs nākt smelt, kad tevī būs šis resurs, ka tas resurs ir tik milzīgs, ka tēmas ir ļoti, tur Dievs ir tik niansēti, paskaidro katru lietu, ka tikai jautājums, vai mēs gribam dzirdēt un gribam meklēt un atrast, un vai mums ir šīs slāpes pēc šī te dzīvā Dieva vārda ūdens, un mēs varam to saņemt, tā kā esi droši un nebīsties, kā Dieva vārds saka Jozuvā, un pat vīrišķīgs kādos tulkojumos, tā kā, un viss izdosies, vai ne? Jā. Ar Dievu viss ir iespējams ikvienam, kas tic un paļaujās. Āmen. Āmen.